saprotu, par ko tu saki. Es to drīzāk nosaucu ne par pacietību, bet par skaidrības trūkumu dzīvē. Jo redz, ja mēs saprastu vīriešu un sievietes dabu, mums nebūtu vispār nekāda ilūzija, kad ar pacietību tur tiks līdzēts. Ne vīrietim var kaut ko izmainīt ar pacietību, ne sievietei. Tikai pats sevi tu vari paciešot, tu sevi vari izmainīt. Ja tu gaidīsi pacietīgi, ka otrs mainīsies, tu nekad nesagaidīsi. Tas ir bezjēdzīgs process, gaidīt uz otru. Ja? Tev ir jādzīvo savu dzīvi uz priekšu. Mēs nenākam šeit, lai gaidītu kādu. Ja? Mēs nākam šeit, lai dzīvotu un īstenotu savu dzīvi. Tiklīdz mēs sāksim gaidīt kaut ko, es to sauktu par atrunu un nevēlēšanos uzņemties atbildību par savu dzīvi tālāk. Es nevēlos virzīt, un tāpēc es tagad gaidu, kad viņa izmainīja, tā kā viņa izmainīsies, tad es točna iešu un dzīvošu un darīšu labas lietas un visu kārtos. Nē, tu nedarīsi, tu gaidīsi kaut ko citu atkal. To nesaukt par pacietību, redzi tāda lieta. Tad, kad, piemēram, tā pamatēze ir to, ko tu tikko arī pieminēji, ja tu esi pacietīgs, tu varbūt sagaidīsi. Liela daļa tā arī domā, sagaidīsim, kad viss izmainīsies, tad viss būs super, un tad mēs uzdzīvosim. Kāpēc domā, mēs mainamies, visu laiku notiek kaut kāda iespēja no ārpasaules, mums tad tur uzkrīt ķieģels uz galvas, kāds mūs pagrūž, vēl kaut kas, un mēs mainamies no tā visa iespēja. Gan es, gan sieva, gan tur bērni, gan vispārējais. Kurš tev teica, ka šī vidē dzīvojot, ka sieva mainīsies uz labo pusi? Vajag to skaidri noformulēt, nodefinēt, ko mēs izmantojam. Personīgai izaugsme vienam tas ir braukt uz kvalifikāciju paaugstinošiem kursiem, tur nezinu, kaut kādu tehnoloģiju jomā. Citam tas būs lasīt filozofijas grāmatu. Trešajam aiziet noklausīties kaut psiholoģijas kursu. Ceturtajam vēl kaut kas tas būs. Ja? Tāpēc tas ir tik abstrakti, ka nekas abstraktāks nevar būt par personīgo izaugsmi. Ja? Mūsu dzīvē. Tas var nozīmēt gan totālu degradāciju priekš manis, ja? gan varbūt kaut kādu virzienu uz izaugsmi. Varbūt, bet arī jāsaprot, kas ir. Ja tu konkrēti pasaki, es nodarbojos sevi ar šīs kvalitātes konkrētās izkopšanu, ok, skaidrs, jā, nodarbojos. Ja tu pasaki tādu personīgā izaugsme, ko tas nozīmē, es nezinu, katram kaut kas cits tas būs. Jā, ceļot pa pasauli apkārt arī izaugsme, es daudz ko redzu it kā, jā, bet jautājums, vai tas uzlabos tevi kā vīrieti vai kā sievieti un rezultātā jūsu attiecības. Diez vai, lielākoties tas neuzlabos. Ja? Lūk, tas, ko es gribēju pateikt līdz galam, tā lieta, ja, kad mēs domājam, kad gaidot uz sievieti, ka viņa izlabosies, vai sievietei gaidot uz vīrieti, ka viņš izlabosies, kas ir vēl sūdīgāk nodarbi. Ja? Tāpēc, tad, ja mēs gaidīsim uz sievieti, ka viņa izlabosies, ja, tad jāsaka, to, ko es pajautāju, kāpēc domā, ka viņa izmainīsies uz labo pusi. Mēs visi mainamies. Es dodu 95%, ka viņi izmainīsies uz sliktāko pusi, ja tu gaidīsi. Ja tu negaidīsi, ja tu darbosies, rīkosies, pastāv iespēja, kas ir 50 uz 50, ka varbūt viņa paliks bišķi labāk. Ja tu negaidīsi uz viņu. Vīrietis nekad nedrīkst gaidīt. Ja mēs sākam gaidīt, tas nozīmē, mēs atliekam savu atbildību, mēs atliekam savu rīcību. Tevi apmierina tāds rezultāts? Es runāju par to, ka viņi aizgāja tur un tu aizgāja tur par to rezultātu. Tev tas ir tas, ko tu vēlējies sasniegt. Tāpēc mēs runājot par personīgo izaugsmi, bieži vien tā ir personīga degradācija. Ja? Jo kas liecina par izaugsmi? Par izaugsmi liecina spēja būt kopā un vairoties. Ja mūsu izaugsme noved pie tā, ka mēs nevaram vairs vairoties, kur vēl būt kopā, ja? Precīzāk, ka mēs nevaram būt kopā, kur vēl vairoties, ja? Tad radīt pēcnācējus vienu pēc otra, kuplot, pušot ģimeni lielāku, dzimtu spēcīgāk, māja, tur zeme, viss, ja, teiksim, radi viss kopā. Mēs kā cilvēci augam tad, ja? Ja mēs uz to nevaram aiziet savas izaugsmes rezultātā, tad jautājums, vai tā ir izaugsme. Daudziem šodien to ir grūti saprast, bet es saku, vienīgais, kas liecina par izaugsmu, tas ir tas, kad mēs vairojamies, mūsu paliek vairāk, un kad tas ir iespējams tikai tad, ja mēs dzīvojam saskaņā ar dabas visiem procesiem un algoritmiem. Un grozies kā gribi, vienalga kādu filozofiju, reliģiju, tradīciju, mēs tur mēģināsim pievilkt, ka tur vajag šitā, tur vajag savādāk. Ja tas nenotiek, tad mums nav izaugsme. Pat saku, vienmēr saku, ja
Mums nav skaidrs, vai mēs augam vai degradējam, paskatāmies uz pašiem pamatiem. Tātad mums ģimene paliek lielāka vai mazāka no tā, ko mēs darām. Mazāka, tātad mēs neaugam. Nenotiek cilvēces izaugsme, nenotiek attīstība. Tas, ka kāds runā par attīstību, ka grāmatā rakstīts, ka tā ir attīstība, tas nenozīmē, ka viņa tāda ir. Reāls fakts, tev bija 1 bērns, palika 2, 3, 4, 10 bērni jūsu ģimenē. Cik jūsu ģimenē pieauga bērnu skaits, un cik tie izauga un palika par tādiem pašiem viediem cilvēkiem, kas arī saprot, ka jāveido ģimenes spēcīgas, kas arī augs un attīstīsies. Lai pie tā novestu, ir jāsaprot paši pamati. Vīrietim vīriešu pamats, sievietē sievietes pamati. Ja? Tie paši 3, ko es minēju vīrietim. Tikai tādā veidā. Un to mēs varam tikai saukt par izaugsmi. Citādāk izaugsmes nav. Citādāk tās ir ilūzijas paliela. Priekš manis, protams, es nestrīdēšos visiem. Kāds tur auga arī savādāk, citur un tā tālāk. Tāpēc es arī teicu, tas svarīgais moments gaidot uz kaut ko, ka viņš izaugstu, sagaidīs drīzāk pretējo efektu.